Šoreiz redzījumā par aktuāliem piedāvājumiem šim pavasarim un vasarai apmeklējām veikalu agroservisu, kur atrodams viss nepieciešamais dārza darbiem. Veikalā Māršava dažādas šai sezonai aktuālas un noderīgas preces fermai un ganāmpulkam. Savukārt, tuvojoties vasarai, noderīgs būs firmas Averto piedāvājums – ātri uzceļamas teltis, nojumes, viegli saliekamas mēbeles. Bet uzņēmumā Agrosīlija jau uzzinājām, kas ir nulles pagrieziena zāles pļāvēji. Pirms ar pilnu spāru ķerties klāt dārzdarbiem ir vērts apmeklēt veikalu agroservis. Tieši šobrīd ir īstais laiks vairāku dārzkopības darbu veikšanai, piemēram, augļu, koku un krūmu atjaunojošai griešanai, atbrīvojoties no bojātajiem un slimajiem zariem, un tur lieti noderēs tieši šādiem mērķiem paredzēti instrumenti. Šeit mums ir piedāvājumā diezgan liels klāsts ar fiskaru dārza instrumentiem. Te ir šķēres ar īsākiem kātiem, ar garākiem kātiem. Un tām šķērēm te ir dažas arī ļoti būtiskas atšķirības. Ir šķēres bez laktiņas, kuras ir domātas ļoti precīzai griešanai. Ir šķēres ar laktiņu, kas ir domātas sauso zaru griešanai. Tad tām šķērs ir aprīkots ar ergonomiskiem rokturiem, ar tādiem, kas saudzēs roku. Un uz visiem iepakojumiem ir... ir te tādi apzīmēm, kur var redzēt, cik resnu zaru mēs varam nogriezt, ar kuru roku mēs drīkstam griezt, ar labo vai kreiso roku, un vēl dažādi citi instrumenti. Te mūsu pārdevēja konsultanti palīdzēs jums izvēlēties pareizos darbarīkus. Vēl viens no darbiem, kas patreiz ir aktuāls, ir augļu koku miglošana. Pie mums jūs varat iegādāties miglotājus, gan rokas, gan tādas, kas ir liekam uz pleca, gan uz muguras, ar tilpumu sākot no puslitra līdz 18 litriem. Un dažādu veidu augaizsardzības līdzekļus, gan pret slimībām, gan pret kaitēkļiem. Šeit arī pārdevēja konsultanti palīdzēs jums izvēlēties tos, kas jums šai brīdī ir nozīmīgi. Šajā gadā gribētu informēt ikdienas pircēji, kad... Augaizsardzības līdzeklis aktar, kas bija ļoti pierasts ikdienā, vairs nebūs pieejams parastiem augaizsardzības līdzekļu lietotājiem, bet būs pieejams tikai uz augaizsardzības lietotāju apliecībām. Viens no privātu māju saimnieku lepnumiem ir skaists un kopts mauriņš, un lai tas tāds arī būtu, zālē ir nepieciešams mēslot. Arī šim darbiņam tagad ir īstais laiks. Ļoti svarīgi ir iedot visu to, kas tam zālājam ir vajadzīgs. Uz viņiem ir tādi skaisti burtiņi virsū NPK, un katrs no viņiem atbild par kaut ko. Slāpeklis ir domāts, lai tas zālājs skaisti augtu, būtu zaļš. Fosfors ir atbildīgs par sakņu sistēmu, un kālijs ir atbildīgs par to, lai viņš zālēs būtu izturīgs pret nomīdīšanu, pret karstumu, pret sausumu. Un šeit mums ir piedāvājumā ļoti dažādi minerāli mēsli pēc katra pircēja vēlmēm. Te ir gan tādi, kas iznīcina sūnu, kuros ir klāt dzels, tas būs tas, kas iznīcinās sūnu. Un šis mums ļoti patīk, jo šeit ir klāt slāpeklis fosfors kālijs, kurš arī baros to zālīti. Nu jau vairākus gadus dārzu saimniekiem aktuāla prece ir biohumus. Arī šo pavasaru šī veikalā ir pieprasīta lieta. Šo te produktu mēs varam izmantot kā organisko mēslošanas līdzekli gan siltumnīcās, gan augsnītēs. Un te mums ir pieejams tāds ļoti skaistā košā iesaiņojumā ražots tepat pie mums Latvijā. Un vēl pie mums varēs dabūt arī biohumusu un kūdras maisījumu. Tas gan būs pieejams lielākos iepakojumos, un to varēs šeit pie mums pasūtīt. Labs veids, kā uzlabot zemes auglību, ir iesēt zaļmēslojumu. Agroservisā šo sezonu iegādājums ne tikai jau ierastais eļļas rutkas, bet arī citi zaļmēslojuma veidi. Būs baltās sinepes šajā te iepakojumā, kurā ir vesels kilograms, kuru var sēt zaļmēslojumam. Un sinepa atšķirībā no eļļas rutkiem ir ar ļoti dziļējošu sakņu sistēmu. Un līdz ar to šīs saknes uznes virszemē tās barības vielas, kas ir noslēpušās apakšā. Un vēl ir tādos lielākos maisiņos tāds zaļmēslojums Nitrofix, kurā iekšā ir zirņi, vīķi, auzas, šaurlapu lupīna, facēlija un eļļas rutki.
Savukārt acis dārzā priecēs puķis, kas būs iestādītas krāsainos puķu podos. Ir parādījušies pavisam krāsaini puķu podi ļoti košās krāsās. Un vēl ir tāds neliels jaunums, ir puķu podi ar tādu nobružājumu efektu. Tie būs gan pakarināmie podi, gan arī ir tādi lielāki podi priekš telpām, šie te lielie. Un šajos podos mēs varam paši veidot kompozīcijas, kas mums labāk patīk. Pēc dārza darbiem būs patīkam atpūsties glītās un ērtās dārza mēbelēs. Agroservisā šopavasar iegādājami oriģināli no Somijas nākuši dārza mēbeļu komplekti, arī nojumis, dažādi krēsli, šūpuļu dīvāni, grili un to piedarumi. Te arī plašs piedāvājums tiem, kuru vaļasprieks ir makšķerēšana. Kopš šī gada sākuma veikals uzsācis sadarbību ar lielāko makšķerlietu vairumtirgotāju Baltijā Salmo. Par pievilcīgām cenām te iegādājamas vairāku veidu makšķeres, kam ir dažādi stingrības testi, arī spinning un spoles. Pārdošanā ir arī divu ražotāju zivju barības, ekonomisks piedāvājums no Lietuvas, un tepat Latvijā izstrādātā barība NG Mix, kas ražota no dabīgām izēvielām ar pievienotiem aromatizatoriem. Piedāvājumā ir arī Latvijā ražoti šķidrie un sausie atraktori, kā arī zivju kompleksā barība. Kallaža agroservisā atradīsiet plašu darba apģērbu, dažādiem laika apstākļiem piemērotu apavu un arī darba cimdu klāstu. Un jau pavisam drīz pie veikala darbu sāks pircēja iecienītais stādu tirdziņš. Tajā būs pieejami augļu koku, dekoratīvu augu, kā arī viengadīgo un daudzgadīgo puķu stādi. Veikals agroservis Beverīnas novada Kauguru pagastā. Ar jau esošā preču klāsta papildinājumu pavasari sagaida veikals formai un galām pukam Māršava. Īpaši padomāts par sīk dzīvniekiem un mājputniem. Lai putnu ganām pulku pavasarī papildinātu, lieti var noderēt inkubators. Mēs esam iepirkuši kvalitatīvs inkubators gan mazākām daudzumam olu, gan lielākam. Pašas lielākais ir 49 vistoles vai reiz 4, ja vēlamies paipaliņas pavairot. Inkubātori ir ļoti kvalitatīvi, ir ventilators, ir automātiskā grozīšana, ir mitrināšanas sistēma. Tā kā saimniekam nav jārūpējas ne par ko, viņš var tikai pa lodziņu pavērot, kā jūtās viņa jaunā paudze. Ja esam pieaudzējuši tik daudz putnus, ka varam doties uz gada tirgiem, tad mums ir šādas te pārvadājumās kastes, kur ļoti ērti var ievietot gan vistas, gan paipals, gan arī zosis un vest uz tirgu. Ja saimniekam ir olu biznesa, tad arī par viņiem mēs esam parūpējušies. Šeit ir transportējumās kastītes, kuras pēc tam var ērti ar augstspiedienu sūkļu mazgājumu iekārtu izmazgāt. Un šādi var transportēt gan uz veikaliem, gan uz gadu tirkiem. Tāpat putnu vai citu mājdzīvnieku aprūpē veikalā pieejams dažādi veidi inventārs. Ir dažādas dzirnes un barotavas. Dzirnes ir gan piepildāmas ar spaini, gan tādas, ko var pieslēgt vienotai ūdens apgādes sistēmai, un saimniekam vispār nav nekādas rūpes un raizes, viņš automātiski piepildās. Arī mazajiem trusīšiem ir dažādas dzirnes, gan uz pašteci, gan arī pieslēdzamas pie vienotās sistēmas un dažādas barotavas, ko var izmantot jau no mazām dienām trusīšu barībai. Un ir arī trauciņi, kurus var izmantot gan trušiem, gan paipalām. Mazo cālīšu barošana ir speciālas restītes un redelītes. Tā kā katrs saimnieks varēs atrast sev nepieciešamo gan 10 cālīšiem, gan 200 cālīšiem. Tie varianti iespējami dažādam putnu daudzumam. Veikalā nopērkama arī sīk dzīvnieku un putnu barība, kā arī barības piedevas. Mums ir 10 sadarbības partneri, no kuriem mēs pērkam putnu trušu un visu citu sīk dzīvnieku barību. Nu, patās mēs esam atraduši arī firmu, ar ko strādājam, kura ražo lobarību bez ģēmo piedevā. Tepat Latvijā audzētas visas izēvielas, līdz ar to tie, kas domā zaļi, var izvēlēties Latvijā audzēt lobarību. Tuvojoties ganību sezonai, saimniekiem svarīgi tās aprīkot ar elektriskajiem ganiem, arī tiešai plašā izvēlē un dažādām vajadzībām. Ir elektriskie gani, gan mazākas jaudas, ja nav tik liels ganāmpulks un tik liels platības, gan lielākas jaudas, ja vēlamies ierobežot lielākus platības. Ir dažni dažādas auklas ar dažādi dzīslojumi gan mazākam,
gan lielākam ganāmpulkam, un ir arī mēs esam padomājuši par zirgiem. Mums ir speciālas lentes, kuras pārsvarā izmanto zirgiem elektrības pievadīšanai ganiem. Zaļi domājošiem saimniekiem piedāvājam mazus aplociņus, lai viņi varētu savu trusi vai mājputnus palaist ganīties dārzā. Ļoti labs risinājums ir pīlēm. Ja vēlamies, lai nolasa gliemežus, tad ieliekot 2-3 pīlītes mazajā žodziņā un pavirzot žodziņu pa dienu uz priekšu, mēs varam no gliemežiem atkarot lielas platības. Līdz aprīļa beigām veikalā iegādājumam darba apģērbam ir akcijas cenas. Veikals fermai un ganāmpulkam Māršava, Valmierā, Murmuižas ielā 9. Jau pavisam drīz klāt būs laiks, kad privāta māja un teritorija saimniekiem būs atkal jāsāk darboties ar zāles pļāvējiem. Ja vēlaties jauno mauriņa pļaušanas sezonu sagaidīt ar jaunu pļāvēju, ir vērts iepazīties ar uzņēmuma AgroSilja piedāvājumu. Jau vairāku gadu garumā mūsu uzņēmums SIA AgroSilja nodarbojas ar lauksaimniecības tehnikas un traktoru tirdzniecību, remontu un apkopēm. Šoreiz es gribētu pastāstīt vairāk par mauriņu pļaumašīnām, kuras mēs sākam piedāvāt jau no pagājušā gada. AgroSilja ir vienīgais oficiālais ASV uzņēmuma Hustler Turf Equipment ražoto mauriņu pļāvē izplatītājs Latvijā, Igaunijā un daļai arī Lietuvā. Šis Amerikas uzņēmums jau 50 gadus ražo tikai šādas īpašas nulles leņķa pagrieziena pļaujmašīnas gan privātai, gan komerciālai un industriālai lietošanai. Ar ko tad Hustler atšķiras no citām ar tradicionālo stūri aprīkotām pļaujmašīnām un kā tad īsti darbojas šis nulles leņķa pagrieziens? Gaitu uz priekšu un atpakaļ nodrošina hidrostatiskā transmisija. Bīdot sviras, mainās braukšanas virziens gan uz priekšu, gan atpakaļ. Darba ātrums dažādiem modeļiem svārstās no 13 līdz pat 26 km stundā. Hustler ekskluzīvi ir izstrādājis stāvbremzi. Otrs punkts – svars ir pārnests uz aizmuguri, līdz ar to tas nodrošina paaugstinātu pārgājumību. Trešais punkts būtu zems klīrens, tātad zems augstums, pļaušanas, kas nodrošina stabilitāti un iespēju strādāt pat 20 grādu slīpumā. Kopsumā visi šie faktori nodrošina 2 līdz 3 reizes ātrāku pļaušanas laiku, nekā izmantojot jau mums pierastās pļaumašīnas. Visiem piedāvātajiem modeļiem ir tikai metinātas pļaušanas plates, kas nodrošina ilgu kalpošanas laiku. Plates priekšējā daļa ir izveidota kā šļūce, kas veiksmīgi izlīdzina gan kurņu, gan mežacūku rakumus. Dažādiem modeļiem pieejami dažādi plates platumi, sākot no 94 cm līdz pat 2,64 m. Pļaukšanas augstumu regulē ar kājsviras palīdzību no 2,5 līdz 14 cm. Tāpat pieejami ir dažādi benzīna motori, Kawasaki, gan dīzeļi Shibaru firmu ražojumi. Motora jauda privātai lietošanai svārstās no 15 līdz 23 zirgspēki, komerciālai lietošanai piedāvājam no 21 līdz 24 un industriālai lietošanai līdz pat 35 zirgspēki jaudīgi motori. Visiem modeļiem komplektā ir iekļauts arī mulčēšanas nažu komplekts, kas piemēram rudeņos palīdz sasmalcināt nokritušās koku lapas. Piedāvājumā ir dažādu modeļu pļaujmašīnas, mazākās paredzētas līdz 500 kvadrātmetru lielām teritorijām, ar lielākajām jau var tikt galā ar vairāku hektāru apļaušanu. Pagājušajā gadā šādas Hustler mauriņu pļaujmašīnas iegādājušās un ar ļoti labām atsauksmēm izmanto arī vairākas Latvijas pašvaldības. Pļaujmašīnas rāmim rūpnīca dod mūža garantiju. Garantijas atšķirībā no modeļiem svārstās no 3 līdz pat 5 gadi. Visas nepieciešamās rezerves daļas mums ir pieejamas veikalā, kā arī apkopes un remontus veicam gan servisā, gan pie klienta. Jāatceras arī, ka tuvojoties pļaušanas sezonai pļāvē pēc ziemas atpūtas atkal jāsagatavo darbam. Nomainīt eļļas, filtrus, uzasināt nažus, lai visu sezonu varētu veiksmīgi strādāt. Visai pārdotai tehnikai nodrošinam servisu un apkopes, arī remontus, piedāvājam gan šeit stacionāru pakalpojumu, gan arī izbraucam pie klienta ar mobilo servisu.
Visas rezerves daļas mums ir pieejamas. Tā kā nodrošinam visu, lai veiksmīgi varētu sezonā darboties. Kārtīgāk iepazīties ar AgroSilja piedāvātajiem mauriņu pļāvējiem būs iespējams Hasler lauku dienās, ko uzņēmums rīkos 16. Maijā. Tajās jaunāko modeļu demonstrējumi, sīka informācija, izmēģinājumi, veiklības sacensības, balvas un citi pārsteigumi. Sijā AgroSilja Priekuļos izstādes ielā 8. Uzņēmums Averto jau 5 gadus Latvijas un Baltijas tirgū piedāvā teltis, nojumes un siltumnīcas. Uzņēmuma galvenās vērtības ir produkcijas kvalitāte, zinošs personāls, elastīga apmaksas sistēma un ātro un ērta pasūtījuma piegāde. Averto piedāvājums aktuāls tieši gada siltajos mēnešos, tāpēc nu par visu sīkāk. Dārzu īpašniekiem lieti noderēs tuneļveida siltumnīcas. To izmēri ir sākot no 2x3 līdz pat 4x10 metriem. Šīs siltumnīcas no Latvijas tirgū līdzīgiem piedāvājumiem atšķiras ar izturīgu konstrukciju un ilgmūžīgu ar UV filtru apstrādātu plēvi. Ja plānots pasākums, taču nav vēlmes izdot daudz naudas nomājot telpas, labs risinājums būs Averto nojumes un lapenes. Tas ir vienkāršākais un ekonomiski izdevīgākais risinājums, organizējot dažādu lielumu pasākumus. Uzņēmums līdz šim saņēmis labas atsauksmes no dažādu pasākumu rīkotājiem, tirgotājiem, motosportistiem, ēdināšanas uzņēmumiem, celtniecības uzņēmumiem, kas nojumes izmanto materiālu uzglabāšanai, kā arī svinīgu pasākumu kāzu salidojumu festivālu organizatoriem. Averto piedāvājumā ir dažāda veida un dažāda lieluma nojumes, kas pasargā gan no lietus, gan saules, putekļiem un visi var netraucēt baudīt pasākumus un svētkus. Nojuma zvaigzne izceļas ar savu košumu, tā būs pamanāma ar savām krāsām un nestandarta formu un lieliski izcelsies gan dārzā, gan ikvienā publiskā pasākumā. Organizējot sporta spēles, dārza svētkus, kāzas, uzņēmumu pasākumus, šis būs lielisks risinājums atpūtai zem klājas debesis. Ātrākās nojumes pasaulē izmantojamas izstādēs, tirdziņos, preču uzglabāšanai, pasākumiem telpās vai brīvā dabā. Arī PVC un PE svētku nojumes ar izmēriem no 4x4 metriem līdz pat 6x14 metriem izmantojamas pasākumiem kā telpās tā brīvā dabā. Dodoties izbraucienā pie dabas vai uz kādu vairāku dienu pasākumu, lieti noderēs Averto piedāvātās teltis. Ja līdz šim domājāt, ka telts uzstādīšana prasa daudz laika un pacietības, tāpēc no tās lietošanas izvairījāties, tad Averto ir risinājums – automātiskā telts. Arī šo sezonu tiks piedāvātas ātri uzstādāmās teltis acumirklis, kas uzstādāmas un nojaucamas nepilnas minūtes laikā. Averto piedāvājumu klāstā ir gan mazās teltis, 2 līdz 3 personām, gan arī ģimenes teltis, kurās ērti varēs gulēt līdz pat 10 cilvēkiem. Tāpat dažādām aktivitātēm un pasākumiem piemērotas būs ātri un ērti uzstādāmās 21. Gadsimta mēbeles, kas izceļas ar augsto kvalitāti un moderno dizainu. Tās ir viegli transportējams un plaši pielietojams gan ikdienā, gan āra vai iekštelpu pasākumos. Šādas ātri saliekamas mēbeles tiek izmantotas tirdzniecības vietās, izstādēs, prezentācijās, banketos, piknikos, makšķerēšanai, arī telpās ar ierobežotu mēbeļu uzglabāšanas platību. Par visiem Averto piedāvājumiem plašāku informāciju gūsiet uzņēmuma mājaslapā internetā, kā arī apmeklējot izstādes laukumu Rīgā, Ūdens ielā 2022.